Grobiņā turistus sagaida virtuālais konsultants, kuram drīz pievienosies arī mākslīgā intelekta izveidots turisma speciālists. Šādu pakalpojumu nodrošina nu pat atklātais turisma informācijas centrs, kura darbība Dienvidkurzemes novada pašvaldībai atsvērs nepieciešamību pēc papildu speciālistiem. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Tā pārceltuva viņa šobrīd strādā? Jā, pārceltuva darbojā. Bijām dažas dienas atpakaļ, bija darba kārtības, kad droši dodaties. Skaidrs. Labi, liels paldies jums! Uz jautājumiem par turismu gan Grobiņā, gan visā plašajā Dienvidkurzemes novadā tiešsaistē pēc maiņu grafika atbild novada turisma informācijas centra darbinieki. Kopskaitā viņi ir 13 un pašvaldībā saprasts, ka Latvijā lielākajam novadam ar to nepietiek, bet jauna darbinieka algošanai trūkst līdzekļu. Tad radusies ideja īstenot ārvalstīs noskatīt pieredzi par turismu biroju ar iespēju speciālistu uzrunāt video zvanā. Viņš ir izmaksājis ap 20 tūkstošiem, bet ja mēs būtu radījuši jaunas darbvietas, tad katru gadu mēs šobrīd ietaupam ap 20 tūkstošiem. Pirmajā gadā jau mēs šīs izmaksas noliekam pa nulēm. Esošajiem turisma speciālistiem tas gan prasa plašāku zināšanu klāstu. Ir jābūt tai spējai būt par to Dienvidkurzemes vēstnesi, ne tikai par to savas vietas, patriotu un esamību, bet nu jau tad to kopējo. Un pie tā tad arī strādājam. Jaunais turisma informācijas punkts Grobiņā strādās 24/7 režīmā, taču speciālisti videozvanā sniegs konsultācijas tikai darba laikā. Pagaidām turistiem tad jāiztiek ar bukletiem un ekrāna atrodamo informāciju, taču jau tuvākajā laikā šeit darbu sāks arī mākslīgā intelekta radīts turisma konsultants. Var teikt arī konkurents, bet tas tehnoloģija ienākšana mūsu darbā ir neizbēgama. Tas noteikti ir tikai virzība uz attīstību, manuprāt. Pagaidām mākslīgais intelekts vēl tikai uzkrā informāciju, kā arī analizē, kādas jautājumas turisti uzdod un par ko interesējas. Novada turisma speciālists savukārt vēros, kāda ir centra apmeklētāja attieksme pret sniegto pakalpojumu un kas vēl būtu uzlabojams. Man patīk, ka dzīves cilvēks apkalpo un arī ekrāni viņš varētu būt, bet viss ļoti patīk, mums arī ļoti patīk Grobiņa. Šī iespēja, ka sagaida ekrāns priekšā, tas ir kaut kas jauns, tas ir kaut kas tāds, nebijis, vismaz es neesmu neko tādu piedzīvojis. Protams, man personīgi labāk jau patīk, ka priekšā ir dzīves un smaidīgs cilvēks, kurš arī zina par vietējo vietu, teiksim, kurš arī uz vietas arī dzīvo. Pagaidām turisma informācija šeit galvenokārt pieejama angļu un latviešu valodā, taču tā kā šovasar lielākā daļa turistu bijuši no Lietuvas, jau tiek domāts, ka mākslīgā intelekta darbiniekam būs jārunā arī lietuviski. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.